Pie modernas un daudz funkcionālas sporta būves ir tikusi Salaspils. 27. Jūnijā svinīgā ceremonijā tika atklāts pilsētas jaunais stadions. Visiem standartiem atbilstošā sporta būve atrodas pilsētas iedzīvotājiem ļoti ērti pieejamā vietā. Pašā Salaspils centrā starp abām pilsētas vidusskolām. Atklāšanas ceremonijā gan izskanēja apsveikuma runas un labu vēlējumu, gan pateicības vārdi. Taču Salaspils novada domas priekšsēdētājs Juris Putniņš Ogres televīzijai atzīst, ka patiesībā ceļš līdz stadionam bijis gaišs, smags un asu diskusiju pilns. Bet es domāju, Latvijā nav otra stadiona, kur valsts parlaments izskatītu jautājumu par stadionu celtniecību. Jo sākotnēji bija ļoti daudz cilvēki, kas tika speciāli organizēti pret stadionu celtniecību, pret stadionu celtniecību šajā vietā, par to, ka jāizmanto vecais betona stadionu skrejceļš. Bet eksperti runāja pavisam citu kaut ko. Tāpat arī priekšsēdētājs atklāja, ka drīzumā pilsēta tiks pie kvalitatīvu pelnu baseina, bowlinga zāles un iespējams pat ledus kaules. Iespēju šādi apmierināt savu vēlētāju vajadzības Putniņš novēlot katras pilsētas un pagastu deputātiem. Tātad, ja mēs spējam cilvēkiem dot tām grupām, kāda ir viņa interese, es domāju, ko vēl labāk kādā pašvaldībā var izdarīt deputāti priekš saviem cilvēkiem. Lai visiem Latvijas deputātiem veiktos izpildīt, piepildīt savu to iedzīvotāju vēlmes. Atliek vien cerēt, ka Putniņa kunga novēlējumi savā praksē izdosies īstenot arī Ogres novada domes deputātiem, un pavisam drīz arī ogrēnieši varēs lepoties, ja ne ar jaunu, tad vismaz rekonstruēt stadionu. Piebildīsim, ka pagaidām konkrēts datums, kad varētu noslēgties Ogres stadiona rekonstrukcijas darbi, vēl nav. Ginta Tarvida, Oļegs Visockis, Ogres televīzija.